Esiet sveicināti raidījumā Spriedi ar Delfi. Otro gadu Latvijas sporta gada noslēguma pasākums ir ar jaunu nosaukumu – trīs zvaigžņu balva. Jauns, modernāks modelis, vizuāli pievilcīgāks, bet vecais stāsts diskusijas par nominantiem un nominācijām joprojām ir tās pašas. Šodien par trīs zvaigžņu balvu klātienē diskutēsim ar Latvijas Olimpiskās komitejas ģenerālsekretāru Kāru Leinieku, Labrīt. Trīs zvaigžņu balvas žūrijas komisijas vadītājs Saeimas deputāts Andi Riekstiņ. Labdien. Bet attālināti mums ir pievienojies Latvijas Olimpiskās komitejas prezidents Žoržs Tikmers. Sveiki. Sveiki, kungi. Fonā uzlikšu reklāmas galviņu jūsu pasākuma, bet varbūt tad konceptuāli galvenais jautājums. Varbūt ar Žoržu tev vairāk. Kāda ir trīs zvaigžņu balvas funkcija un jēga? Funkcija un jēga ir ļoti vienkārša. Tas ir katru gadu godināt sporta nozares izcilākos sportistus, trenerus, tagad jau arī federācijas un pašvaldības notikumus. Un es domāju, ka šādi notikumi ir arī bijuši šogad, un šādi notikumi sportā būs katru gadu. Vēl mēs gribētu ar šo te svinīgo ceremoniju celt sporta nozares prestižu, kā arī vienot un saliedēt pašu sporta organizācijas un mūsu sabiedrību, kas daudz interesējas par sportu. Sand, kāds tavs viedoklis, kas ir šī gada balva sporta nosākums? Joprojām gada balva gribas teikt, bet ir trīs zvaigžņu balva. Nu, jā, būtībā jau nemainās tāpat apbalvojam sportistus, ja? Nu, ne tikai sporta nozares izcilniekus. Būtība, manuprāt, nu, Žaršo precīzi pateica, nu, mums ir katrā gandrīz nozarē ir šīs savas balvas, kā pasaka paldies nozares labākajiem cilvēkiem, un tāpat arī ir sportā. Tāpēc, nu, tieši tik vienkārši. Kāro, kā tev liekas, cik ir prestiža šie divi gadi? Vai cilvēkiem tā ir jauna balva vai tā ir vecā? Es domāju, ka balva ir jauna, bet doma jau ir vecā. Un man tā liekas, ka gan Sands, gan Žoržs teica to, ka būtība jau nav mainījusies. Mēs gribam pateikt paldies un izcelt spilgtākos notikumus un sportistus. Tai skaitā jauninājumi ir ar pašvaldībām un notikumiem. Tā kā, nu, es domāju, ka būtība ir, varētu teikt, vecā, bet tas ir jaunā formātā. Un ir viens gads bijis. Tā kā, nu, mums jau tāda reāla analīze ir, nu, būs otrs gads. Pat nav īsti gads, pat nu, daži mēneši. Tieši tā ir COVID. Nu, tas gribēju piebilst. Mēs jau to balu neesam, un, diemžēl, izskatās arī šogad neredzēsim visu tā, kā viņa bija ieplānota tieši dar šī COVID. Ja tāpēc... Nu, vēlme bija iekustināt, bet atnāca Kovics un nav izdevies to vilcienu. Līdz galam nav tieši tā. Tā pamat doma, kā tas tika, nu, kad mēs taisījām projektu un arī viņu prezentējām, tā doma bija nedaudz savādāk. Mēs dēļ šiem Covid apstākļiem esam vienkārši pielāgojuši un nu, viņi ir vienkārši šobrīd redzam tiešraidē. Atceramies pagātni, ka bija gada balvas sportā. Kā tad, Žoržs, varbūt tu varētu vairāk pakomentēt, kāpēc nācās atteikties no gada balvas sportā un ir trīs zvaigžņu balva? Jāsaka, ka droši vien sportā un arī šajā svinīgajā sporta nozares notikumā nu nekas nav tāds, kas varētu pastāvēt mūžīgi un nemainīgi. Tāpēc arī, faktiski, mainoties apstākļiem, tie ir daudz un dažādi, varbūt apstākļi, tika pieņemts lēmums organizēt šo te pasākumu savādā. Sākumā, jā, tik tiešām bija doma turpināt šo tradiciju, turpināt sadarbību savādākā formātā, bet ar balvas licences īpašnieku, Igo Japiņu un viņa aģentūru, bet, diemžēl, šīs te pārunas gada atpakaļ nenoslēdzās veiksmīgi, un tika pieņems lēmums organizēt jaunu pasākumu ar nosaukumu trīs zvaigžņu balvu. Es domāju, ka pamat princips un pamat koncepts ir saglabāts. Katru gadu arī balvas noslēgumā tiek rūpīgi izanalizēts viss, kas ir saistīts ar šīs svinīgās ceremonijas sagatavošanu, norisi, tiek uzklausīti daudz un dažādi ekspertu viedokļi un tiek veikts arī nepieciešamās varbūt, nu, korekcijas. Nu, kā viena es gribētu minēt jaunu nomināciju šogad, kas attiecās uz gada sportistiem tehniskajos sporta veidos,